Lai veicinātu uzņēmējdarbības attīstību Madonas novadā, jau trešo gadu pēc kārtas tiek rīkots biznesa ideju konkurss Madona var labāk. Atšķirīgi no iepriekšējiem gadiem šogad savas idejas var pieteikt visa gada garumā. Jāaizpilda pieteikums, jāiesniedz kopā ar biznesa plānu un savu CV. Ja viņš iesniedz līdz 20. Datumam, tad līdz nākamā mēneša 10. Datumam žūrijas komisijas apulcējas, pretendents aizstāv savu ideju žūrijas komisijai un tiek pieņemts lēmums, un nedēļas laikā šis lēmums tiek paziņots. Notikušas arī pirmās prezentācijas. Kopā tika prezentētas 4 biznesa idejas, kuras uzņēmējdarbības un turisma attīstības nodaļas vadītājs vērtē kā unikālas. 3 no tām saistītas ar pakalpojumu sniegšanu, 1 ar ražošanu. Mums ir prieks, kad jaunieši piesakās un kad šī aktivitāte sāk augt uz šo ideju pieteikšanos. Interesanta ideja radusies vestienietim Zigmāram. Viņš vēlas uzbūvāt peldošo pirtiņu Kāla ezerā, kur atpūsties ģimenēm un draugiem. Tā atrastos uz droša plosta. Vienā pusē pirtiņa, otrā galds ar krēsliem un grillu. Man pašam patīk izmantot tādu iespēju peldot pa ezeru, pēc vieja ar pirtiņu un nopērties. Sen jau biju domājis, ko tādu uztaisīt. Izbaudīt klusumu un mieru, relaksēties no ikdienas rutīnas. Ezerā neviens netraucētu. Atraktīva ideja radusies Rīgas biznesa skolas studentiem. Viņi sporta un atpūtas bāzēs Meceres sils vēlas izveidot burbuļbumbu atrakcijas. Ideja radusies, kad pagājušajā gadā studiju ietvaros sadarbojoties ar Meceres sila bāzi, rakstījuši attīstības plānu un sapratuši, ka Meceres silam vajadzīgas jaunas aktivitātes. Vien kā burbuļbumba futbols, kur cilvēki būtu iekšā burbuļbumbās, bet kā es tā kā ārā un spēlēt futbolu. Un tas ļoti interesanti, jo tur ir mazākas traumas iespējamība, un tas ir vienkārši ļoti fun pasākums. Kā arī tā lielā burbuļbumba, kur ir vairāk domāt priekš jaunākiem bērniem, teiksim no 8 līdz varbūt 14 gadu vecumam, un viņi pa viņām var viņai ielīst un visur braukāt skriet apkārt un nebaidīties par to, ka viņi sasitīsies, jo viņi ir iekšā ļoti drošā bumbā. Kura no 4 idejām tiks atbalstīta lems konkursa žūrija? Projektu konkurss paredzēts fiziskām personām, kuras vēlas uzsākt uzņēmējdarbību un jaunajiem uzņēmējiem, kuri savu darbību ir reģistrējuši neagrākā 6 mēnešus pirms pieteikuma iesniegšanas biznesu ideju konkursam. Vienas biznesa idejas īstenošanai maksimāla pieļaujamais pašvaldības līdzfinansējums ir 2000 eiro.